Tikko sasveicinājušies ar Juriju Zarko, mēs kāpjam pagrabā. Ir sākusies gaisa trauksme. Te Bilopiļas pilsētā to ir jāuztver ļoti nopietni. Krievijas robeža ir tik tuvu, ka raķetai atlidot tās ir sekundes. Un te lejā mēs nebūt neesam vieni. Pazemē ir pārcēlies viss pašvaldības sastāvs. Raksta dokumentus, kārto saimniecības lietas, pieņem apmeklētājus. Pierodam pamazām. Psiholoģiski sākumā bija grūti, jo kad ir liels stress un kad jābaidās par savu dzīvību un jādomā vēl par tuviniekiem mājās, ir ļoti grūti pārslēgties uz darbu. Tagad jau pamazām esam pieraduši. Diemžēl tāda realitāte. Vitai šodien dzimšanas diena. Paliek 50 gadu. Atnesti ziedi, kūciņa, to visu ciemā var dabūt arī kara laikā. Ar Juriju Zarko izbraucam aplipa pilsētu. Viņš izrāda, kas kur atlidojis, kas kur izpostīts, kas kur sadragāts. Bilopiļa ir tā vieta Ukrainas un Krievijas pierobežā, kur cilvēki ārpus ēkām uz ieļas mēģina pārvietoties ātri, protams, drošības dēļ. Un pamalēm, aiz kurām agrāk pavērās skats uz Krieviju, tagad priekšā audzē krūmus, lai arī vizuāli norobežotos no ienaidnieka. Pavisam netālu aiz tās pamalas ir Krievija, tur arī dzirdams šāvienu troksnis, un no turienes pilsētas virzienā lido šāviņu un bumbas. Kopš Ukrainas armija sākus operācijas Krievijā, uzbrukumu ir vairāk, bet, kā saka Jurijs, te ir gatavi visam. Galvenais – nezaudēt modrību. Velika problēma stālēca vakrastāņa FPV-droņiem. Liela problēma tagad ir droni, kas arvien biežāk lido šurp. Uzbruk automašīnām uz ceļa, vienkāršiem cilvēkiem, kuri nonāk apšaudēs. Uzbruk kombainiem, kas novāc ražu. Mums nesen bojā gāja kombainieris un vēl vairāki tika ievainoti. Bilopiļā ir izsludināts evakuācijas, tā kā fronti paliek arvien karstāka. Cilvēki lielākoties dodas paši, bez citu palīdzības, bet ir arī tādi, kuri nedomā doties prom par spīti briesmām. Olga, kur satiekam viņas mājās, ir nolēmusi palikt, lai tur vai kas. Ir dārzs, ir tomātu ražas laiks, pat negrib domāt, ka to visu varētu pamest. Es te esmu nodzīvojusi visu savu dzīvi, visu pati savām rokām izveidojusi, visu no nulles sākām. Un es saprotu, ka labu cilvēku ir vairāk nekā sliktu. Cilvēki sagaida, ir priecīgi visā dalīties, bet lai cik labi būtu citur, mājās tomēr ir vislabāk. Ir dienas, kad visu nāks pamest pusratā pat 6 reizes no vietas un stundām sēdēt pagrabā. Olga jau ir iemanījusies saprast pēc skaņām pamalē un ziņām telefonā, kad jāsāk uztraukties. Un arī šī reize nav izņēmums, kad ciemojamies pie viņas. Un kopā ar Olgu esam spiesti doties pagrabā. Ejam uz pagrabu, kāpjam pazemē. Kad pagājis laiks, Olga piezvana ciema priekšniekam Jurijam, lai pārliecinātos, ka var iet laukā. Jurij, vai tu no pagraba jau izgāji? Bija rakstīts, ka lido šurp. Un tā katru dienu, starp dārzu, tomātiem un kara dārdoņu. Nepadosimies, Olga saka, lai pat necer. Atceļā vēl iegriežamies domes mājā. Ir dienas vidus, bet leja jau tukša. Drošības dēļ arī darba dienas te ir saīsinātas. Vēl pirms aiziešanas darbinieces noliek guļus datora ekrānus, jo, ja būs sprādziena vilnis, tāpat tie apkritīs.